bet ventā ieplūst neattīrīti kanalizācijas ūdeņi. Šovasar nereiz vien peldēt gribētāji Mārtiņsalas peldvietā Kuldīgā sastapušies ar aicinājumu nepeldēt sliktās ūdens kvalitātes dēļ. Lai to mainītu Kuldīgā un tā apkārtnē, turpmāk pastiprināt kontrolēs decentralizētās kanalizācijas sistēmas. Par to Ieva Benefelda no Skrundas televīzijas. 13 sezonas pēc kārtas Mārtiņsalas peldvietā Kuldīgā mastā vijās zilais karogs, pasaulē populārākais turisma ekosertifikāts. Šī gada peldsezonā situācija mainījusies. Te ir zilā karoga programmā īstenotās nacionālās peldvietu kvalitātes sertifikāta atzinības zīme. Tā apliecina, ka ūdens kvalitāte ir laba, tomēr regulāri ņemot ūdens paraugus, vairākas reizes nācies šo karogu nolaist un brīdināt, ka te peldēties nav ieteicams, jo konstatēta paaugstināta zarnu nūjiņu un zarnu enterokoku klātbūtne. Tie apstākļi mums arī līdz galam nebija skaidri, kas ir tas cēlons. Un tāpēc arī mēs šogad centāmies ar dabas aizsardzības pārvaldi. Vides dienas esam arī runājuši par analīžu rezultātiem. Protams, viņi ir vērsuši uzmanību, ka tie ir kaut kādi pieplūdu avoti. Ja. Nonākot vienā no privātmāju rajona krustojumiem, šeit ir jūtama spēcīga kanalizācijas smaka. Un šī vieta ir tikai aptuveni 500 metru no ventas. Un pavisam drīz ir arī skaidrs, kāpēc. No privātās mājas tieši grāvī iztek tumšs smirdīgs šķidrums. Šai ielās centralizētā kanalizācija vēl nav izveidota, bet drīz projektu plāno īstenot. Katrai mājai ir decentralizētā kanalizācijas sistēma. Sāsinoties problēmām ar ūdens kvalitāti ventā, šobrīd pastiprināti tiek meklēti nelegālie kanalizācijas ievadi grāvjos, lai veiktu to tamponēšanu, uzliktu pagaidu blombu. Pašvaldībā saka, vēl pie sodīšanas neķersies. Pašlaik šis ir tāds aicinājums tomēr reģistrēt Kuldīgas ūdenī savu decentralizēto kanalizācijas sistēmu. Pastiprināti reidos dosies arī pašvaldības policija. Mēs jau esam sākuši un turpināsim, līdz būsim atbraukājuši, kuras adrese mums riedos Kuldīgas ūdens. Kopā mazliet vairāk pa 30. Arī apmanājoties ar cilvēkiem, mēs piemēram, ka cilvēki arī sapratīs tomēr, ka viņiem tas ir jānovērš. Latvijā jau vairāk nekā 3 gadus spēkā ir prasības reģistrēt decentralizētās kanalizācijas sistēmas. Tomēr ne visi to ir izdarījuši. Cik tieši tādu sistēmu izmanto Kuldīgas novadā, pilnīgas uzskaitas nav, bet reģistrētas ir ap 700. Lai arī šai minētajā ielā nav iespējas pieslēgties centralizētajai kanalizācijas sistēmai, tas neattaisno šādu rīcību. Principā jau jāsaka nevis, ko šeit varētu darīt, bet ko šeit varēja nedarīt. Šeit varēja neizvilkt no savas no krājbedras, ja, rori uz grāvi un nevadīt iekšā neatīrītas notekūdeņas. Un tas arī ir viss. Reģistrēties, ja Kuldīgas ūdenī atbrauks asinsācijas pakalpojums un izdarīs visu to. Paralēli šiem darbiem tiks izvērtēts arī ventē līdzās esošo saimniecību vai uzņēmumu ietekmu uz ūdens kvalitāti, kā arī to, kāda ietekme ir putnu kolonijām, kas arī iecienījušas šo apkaimi. Ieva Benefelda, Lanspērš, Vidus Skrundas televīzija.